Vienā no saviem sižetiem mēs stāstījām par neparasto situāciju, ar ko saskārās Daugavpils iedzīvotāji, kas dzīvo skaistas ielā. Savu laiku viņi pieļāva lielu kļūdu, neizlasot parakstīja līgumu ar uzņēmumu Pilots LTD par savu mazo dzīvojamo māju apkalpošanu. Pēc tam pārstāvis no organizācijas, kas apkalpo, iedzīvotāji gandrīz nav redzējuši, bet rēķinus par dzīvokļu apkalpošanu saņem regulāri, un tas nevairāk, ne mazāk vidēji 16 eiro mēnesī. Tikai nekādus tekošos remontdarbus apsaimnieku Kojot mājas numur 2, 8 un 10, Sija Pilota LTD neveic. Tātad par ko cilvēki maksā naudu? Šo jautājumu pilsētnieki uzdeva Pilots LTD vadībai vēl augustā, tikšanās laikā ar televīzijas.com atbalstu. Uzņēmumu vadītāja Dulgilēviča kunga atbilde pārsteidza visus. Tieši šajā rajonā tikšanās ar deputātiem atbraukšanu šeieni, tas viss nav bez maksas. Un nav neviena vārda par paveiktajiem darbiem, kas saistīti ar mājas uzturēšanu labā tehniskā stāvoklī. Tā tika nolemts, ka pēc mēneša Pilota LTD ir jāiesniedz iedzīvotājiem pilnīgu ziņojumu par iztērēto naudu šo māju uzturēšanai pēdējos gados. Atkārtota sapulce notika 5. septembrī. Uz to ieradās visi, izņemot apkalpojušās organizācijas pārstāvjus. Kārtējo reizi Dulgilēviča kungs ignorēja skaistas ielas iedzīvotāju lūgumu, kas viņus sadusmoja. Es uzskatu, ka viņš mūs neciena. Es personīgi viņu aicināju uz sapulci, un viņš teica, ka būs ar visiem dokumentiem, bet viņš tomēr neturēja vārdu. Nemazākā cilvēki pret tādu attieksmi no apkopojušās organizācijas pret saviem klientiem sašutis ir pilsētas domas mājokļu komitejas priekšsēdētājs Vladislavs Bojaruns. Jo, ja tu ņem no cilvēkiem naudu, tev ir jākontaktējis ar viņiem, nevis jāignorē viņu prasība. Tā ir necieņa, kā saka Vladislavs Bojaruns. Sarunas laikā ar iedzīvotājiem viņš uzsvēra, ka visu šos gadus viņi faktiski maksāja naudu par gaisu, jo nekas šogadu laikā nebija veikts. Šīs tikšanās rezultāts ir šāds. Iedzīvotāji izvēlējas iniciatīvas grupu, kas tuvākajā laikā apkopos informāciju un sagatavos dokumentus, lai uzsāktu līguma laušanas procesu ar apkalpojošo organizāciju. Turklāt iedzīvotāji rakstiski paprasīs ziņojumu no firmas Pilots LTD. Šoreiz atteikt iedzīvotājiem savās likumīgās tiesībās organizācija nespēs. 30 dienu laikā pēc rakstiskā pieprasījuma saņemšanas būs pienākums nodrošināt viņiem pilnīgu ziņojumu, jo tas palīdzēs uzzināt, kur ir nonākusi maksātāja nauda. Un ja tas ir pretlikumīgas darbības, tad iedzīvotāji varēs vērsties policijā. Lai jau tie uzzinātu, kur ir viņu nauda. Mēs turpināsim uzraudzīt situāciju, bet labvēlīgs iznākums šajā lietā ir atkarīgs tikai no iedzīvotāja aktivitātes.